Pati svarīgākā ASV tikšanās Baltijā namā Zelenskim vēl priekšā, taču ANO kuluāros ģenerālās asamblējas gaidās Ukrainas prezidents aizvada citas tikšanās. Savu vīziju kara beigā viņš izklāstīja abu ASV partiju kongresmeņiem, kā arī Dienvidu Amerikas valstu pārstāvjiem. Zelenskis, kurš ilgstoši noliedza jebkādas sarunas ar Krieviju, savu nostāju mīkstinājis, tomēr viņa prasības Krievijai pamest visu Ukrainas teritoriju nav mainījušās. To viņš atgādināja Ņujorkā uzrunājot ANO nākotnes samitu. Mēs gatavojamies otrajam samitam kopā ar partneriem. Mēs runāsim par visiem miera formulas punktiem, toskait teritoriālās nedalāmības atjaunošanu. Es aicinu visus līderus atbalstīt mūsu centienus nākotnes mieram. Putins ir nozadzis jau tik daudz, bet viņš nenozags nākotni. Tikmēr par realistiskāku pieeju kara beigām publiski sāk runāt rietumos. Viens no dedzīgākajiem Kijevas atbalstītājiem un bijušais NATO ģenerālis Čehijas prezidents Petrs Pavels intervijā laikrakstam New York Times izteicās, ka kara izbeigšanai Ukrainai varētu nākties tomēr upurēt teritorijas Krievijai. Visticamākais kara iznākums būs tāds, kurā daļa Ukrainas teritorijas uz laiku paliek Krievijas kontrolē. Bet tas laiks varētu ilgt arī gadus. Jo runāt par Ukrainas vai Krievijas sakāvi, tas nenotiks. Tāpēc karš beigsies kaut kur pa vidu. Arī atsevišķi Ukrainas militārie eksperti sāk brīdināt, ka Kijevai varētu nākties rēķināties ar atsevišķu teritoriju zaudēšanu. Laikraksts arī min, ka privātās sarunās amatpersonas Eiropā par to runā jau labu laiku, jo nogurums no kara, kas ilgst jau trešo gadu, ir jūtams. Tomēr publiski vienmēr tiek uzsvērts, ka jebkāda vienošanās ir pašas Ukrainas ziņā. Zelenskis arī atzinis, ka meklēt iespējas sarunām ar Krieviju aicinājuši rietumu sabiedrotie, lai gan iepriekš noliedza, ka kāds viņus to mudinātu. Maskava paudusi skepsi par Ukrainas uzvaras plānu, kā arī miera sarunām, atgādinot, ka nepiekāpsies, kamēr tās mērķi nebūs sasniegti. Politikas apskatnieki norāda, ka padarīt Putinu naskāku sēšanos pie sarunu galda varētu vēl viena pro-ukrainiska līdera, proti Kamalas Harrisas uzvara vēlēšanās novembrī, kas nostādītu Ukrainu labākā pozīcijā, pretstatā tai neskaidrībai, ko varētu nest vēl viena Trampa prezidentūra. Paula Markusa, Latvijas televīzija.